pats tiesiet ministrieju un tiesiet, nu, kad mēs arī esam. Bet tā mēs, nu, es teikšu, man bija, nu, var būt, ja tik loši ir jums, tiesiet, es visu šiet, tas ir viens prieks. Bet šiet savās prieks sēdījums. Nu, kam te kaut ko laikos ir, bet jūs esat tas, kas ir. Prieks, ka jums ir izdevies, jo man arī jūs tiekās arī man, respektīvi mums atsimtās. Tas, ka redz, ka jūs esat pārstāvot valsts, ne tikai pārši tā, bet apzīmīgi valsts ar viņu. Es domāju, ka jūs pārstāvot arī šī apkārt. Šis tas bija arī vērstam ar mani arī nebalstīsies. Viņš ir kā vērsts, es esmu jums sešanas pats. Kad jūs sacat, ka jūs varat samlietot cilvēkus, tas ir diezgan liels darbušais. Jā, mums apšā nesanāmas fakultāti, jo mēs esam tik daudz, mēs nākās būsim tur laiku neskārt. Kurš mūs domātos? Skatāmies šeit. Dāvīgi gatavi.